Ja mēs domājam par zālēm, par medikamentiem, mēs varam tās asociēt ar milzīgām korporācijām un ļoti daudz naudas, kas stāv, visi stāv. Protams, ja tev ir daudz naudas, tev ir liela vara, vismaz tā ir pieņemts domāt, un šeit es runāju par lobiju. Lobija kā komunikācijas forma. Starptautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociācijas vadītājs Valters Bulēvits būs mūsu šodienas viesis. Esiet sveicināti dienu pēc. Interneta raidījums ir ar jums, jūsu ausīs un jūsu acīs. Ja skatāties mūs, atgādinu, ka mūs var redzēt arī LMTV televīzijā, LMT straumē, Facebookā, YouTubeā un klausīties visās populārajās podcastu platformās. Šajā reizē, kā jau minējām, temats lobijs. Un pie mums studijā Valters Bulēvits, kurš pārstāv lielos zāļu ražotājus. Tātad, nu, pārstāv kaut ko grandiozu, jo tev ir, ja nemaldos, 19 organizācijas, kuras ir vienojušās vienā šajā tā asociācijā. Kuru intereses tu pārstāvi valsts pārvaldes līmenī, strādājot ar politikas veidotājiem, ar likumdevējiem. Un šķiet, ka tu, kā neviens cits, pārzini šo te virtuvi, kas ir saistīta ar medikamentiem, ar valsts kompensējumām zālēm. Un tajā visā ir šis te lobija darbs. Un neapšaubām tas ir, nu, droši vien, ka lielākā tiesa no tā ir komunikācija. Tur faktiski tavs ikdienas darbs ir komunikācija. Mm-hmm. Varbūt tu vari ieskicēt sākumā... Es tev tā pieteicu, kaut kā, nu, kā es to redzu, bet varbūt, ka tur nav līdz gan precīzi, var papildināt, varbūt. Īsais jautājums, ar ko tu nodarbojies vispār? Ko tu dari? Paldies par intro. Es teiktu, ļoti izsvērts un labs. Taisnība pārstāvu, nu, gandrīz pasaulē visus lielākos zāļu ražotājus, kas ir atrodās Latvijā. Caur asociāciju, kas saīsinājumā SIFA, bet apzīmē starptautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociāciju, ja respektīvi tie ir uzņēmumi, kas farmācijas nozarē izgudro un ražo medikamentus. Citiem vārdiem sakot, kas virza vispār farmācijas nozaru uz priekšu. Tās ir kompānijas, kas pēc portfeļa un pēc finanšu rādītājiem ir lielākās pasaulē, gan individuāli, gan kopsumā. Un ir ļoti liels gandarījums, kā viņas Latvijā ir. Dažām no viņām ir šeit reģionālās filiāles, respektīvi Rīgā Baltijas līmenī, kas ir ļoti patīkami, ka Rīga vēl joprojām spēja saglabāt to Baltijas metropoles centru. Un tās kompānijas, kas ir šo izvēlējušies, arī viens no lielākajām pasaulē. Ar to, es domāju, ka viņa apgrozījums gadā ir virs 40 miljārdiem eiro. Kopējais farmācijas tirgus, ja respektīvi tāda biznesa vērtība, 2018. Gadā bija 1,3 triljonu dolāru pasaulē. Bet pusi no šī tirgus aptuveni aizņem Ameriku un Kanādu. Tā kā, nu, tā pārējā pasaule krietni mazāka ir kā patērētājs. Interesants fakts, vai ne? Tas nāk, viņi tur 1,3 miljonu daudz vēl pamedikumi. Triljonu, vispār nevar tādu vārdu. Ne, bet, jā. Nu jā, bet par to, ka lielākā daļa, tad ASV un Kanāda, tā ir kaut kā tendence, ka viņus no zālēm vairāk sēž. Tur regulācija citādāk, vai ne? Pirmkārt, ir pirtspēja cita, regulējums savādāks, pilnīgi cits finansēšanas modelis ir vestības aprūpas sistēmai Eiropa, ir pilnīgi cita ceļa. Tajā organizācijas nosaukumā ir vārds arī inovatīvs. Jā. Varbūt paskaidro, ko nozīmē inovatīvs, ja mēs runājam par farmāciju. Kas ir varbūt tās parastās zāles un kas ir tās inovatīvās zāles? Jā, inovatīvs nozīmē tieši to, ka medikaments ir izgudrots, patentēts, ka tas ir unikāls, ar attiecīgi labākais, kas ir šim pasaulē ir, uz doto brīdi. Skaidrs, ka zinātnieki turpmāk izgudros vēl jaunāks, inovatīvāks. Bet šis ir ar patentu aizsargāts Eiropā uz 10 gadiem, Amerikā pat līdz 20 gadiem produkts. Tas nozīmē, ka tas biznesa modelis šī farmācijas kompānijām, kas investē pētniecībā un attīstībā, ir orientēts uz tiem pirmajiem 10 gadiem. Un pēc tam jau pēc šiem 10 gadiem, kad beidzās patenta periods, jebkurš ražotājs, kurām attiecīgi ir iekārtas, kurš ir izveidojis infrastruktūru, ir spējīgs ražot tādu pašu sastāvu medikamentu, ko jau pēc tam sauc par ģenerķiem. Paturpinot varbūt par to komunikāciju vairāk, kāds ir tavs darbs, esot lobistam, tad pārstāvot intereses? Es nezinu, vispār, svārds ir ērts, lobijs, lobists. Interešu pārstāvniecība. Kas tev pašam patīk labāk? Latvijā lieto interešu pārstāvniecība. Jā. Un lobisms, gan lobismu definīcija, gan principi ne pasaulē, ne Eiropā nav tā skaidra atrunāta. Ir virkni dažādos definīcijā arī akadēmiskajā vidē.
pašā Eiropā nav vienāda pieeja, kas ir lobisms un ko nozīmē īsti lobēt, atšķirās gan Eiropas padomē, gan Eiropas komisijā, gan arī likumdošanas ietvarā. Katrā valstī tas ir savādāk noteikts. Nu, visstingrāk tas tiek koordinēts Amerikā, kur 95. Gadā izdeva atsevišķu likumu par lobiju. Bet lobisms, ja bija interešu pārstāvniecība, citiem vārniem runājot, nozīmē to, ka ir attiecīgi izveidota nu, juridiskajā formā, tā visticamākais ir biedrība, asociācija, kas pārstāv noteikti uzņēmēju vai vesels nozars intereses. Attiecīgi šo atspoguļojot viņu viedokli politikas veidotājiem, valsts pārvaldēm un lēmumu pieņēmējiem. Jo nu, arī kā virkni prominenta organizācija, ja mums patīk stādējām atsaukties, kā OECD, piemēram, arī to ir definējuši, ka šo interešu pārstāvniecība, nevajag to uztvert uzreiz savā galvā kā kaut ko sliktu vai negatīvu, tas ir arī no sabiedrības viedokļa ir pozitīva ziņa, jo nots ir arī pozitīva ziņa no uzņēmēja viedokļa, no darba devēja viedokļa, kā attiecīgi nokomunicēt to informāciju, kas ir svarīga tai pusē, attiecīgi lēmumu pieņēmējiem. Jā. Tas ir prezentācijas, tā ir dalība sapulcēs, kaut kādās komitejās, kas ir tas, ko dara? Tas ir darbs ar ministru kabinetu, ar ministriju, ar saimnes komisijām. Asociācija, ko es pārstāvu, viņa ir strateģiskais partners veselības ministrijai un farmācijas jomas konsultatīvās padomes loceklis. Un attiecīgi mēs esam nu, kā oficiāls sadarbības partners ministrijai, un mēs paužam ražotāju viedokli un arī ministrijai. Es domāju, sabiedrībai kopumā ir svarīgi zināt ražotāju viedokli. Virzot atsevišķu likumdošanas iniciatīvas. Un kas ir tās galvenās iniciatīvas? Kas ir tie galvenie virzieni, uz kuriem strādā? Teiksim, nu, pēdējā ietvarā mūsu aktuālais jautājums, kas bija, ir zaļu piecinojumu samazināšanu, ko mēs Latvijā virzam, ko mēs komunicējam un lēmumu pieņēmējam, ka tas piecinojuma apjoms, kas ir, šobrīd Latvijā ir augstākais Baltijā, teiksim arī, ka konkurences padoma pagājušajā gadā atzina, ka no zāļu ražotāja puses, no rūpnīcas medikaments principā gandrīz 80% gadījumu līdz Rīgai atnāk lētākais Baltijā, bet tā gala cena, ko mēs samaksājam kā patērētājs aptiektā, ir dārgākā Baltijā. Nu, tā kā nav pareizi. Nav pareizi sakārtot biznesa vide, ja nevar būt tā, ka patērētājs maksā Baltijā dārgāko cenu, kaut gan no ražotāja šis medikaments ir lētākais saņemts. Ja? Tas nozīmē, ka tajā piegādes ķēdē ir acīm redzami pārāk liela šī marža, bet tas ir atļauts ar ministrijas noteikumiem. To nosaka valsts. Un... Tas nozīmē, ka sanāk, ka bieži vien tos ražotājs nepamatot viņiem pārmet par to dārgajiem lielajiem cenām un tā tālāk. Taisnība, un, bet ir cilvēcīgi jāstrauk, ka cilvēki nezin to visu piegādes ķēdi. Ir ražotājs, pēc tam no ražotāja tiek piegādēt lietargotājiem, pēc no lietargotāja aptiekai. Ka ir viss šī piegādes ķēdi, kur katrs posms nopelna. Lieltirgotāji nenopelna maz, vai ne? Nu, par to, ja mēs runājam, mēs apreitinājam pagājušajā gadā, tā peļņa bija 150 miljonu eiro, tas ir nedaudz pa aptuveni 50 miljonu vairāk nekā Lietuvā vai Igaunijā. Tas ir, un Lietuvā un Igaunijā jau uzņēmē nestrādā negatīvu zīvi, nav nekad altruisti, viņi arī peļņa nesoši biznesi. Vienkārši Latvijā ir iespēja nopelnīt vairāk. Ja mēs runājam par lobiju vai interešu pārstāvniecību, tad bieži vien blakus tiek nolikts vārds ētika. Ka tam ir procesam jābūt caurspīdīgam, ētiskam, Amerikā tur pat ir nu, vesels, kā tu teici, likums par to. Jā. Teiksim, kas ir tā ētiskā puse? Kā tu, piemēram, skaties uz ētiku lobijā? Lobismā. Jā, nu, par zāļu ražotājiem tā, ka mums ir gan izstrādāt savus iekšējais ētikas kodeks, gan katrai kompānijai savus ētikas kodeks. Visas atbalsta pasākumi, kas tiek veikti, nu, jebkādi, vai nu kaut kādas pasākumas mēs atbalstam, vai nu kaut kādas konferences, viss tiek attiecīgi publicēts. Ja tiek kādi ārsts sūtīgs kādām konferencēm, ir tālāk izglītoties, ko atbalsta ražotāji, tas arī tiek publiska informācija. Nu, no ražotāja puses viņi maksimāli cenšas būt transparenti, lai tā informācija pieejama sabiedrībai un arī visiem pāriem, kuriem tas, nezinu, varētu interesēt. Kurš ārsts ir bijis kurā ceļojumā tur uz kaut kā? Nu, tu nevar nosaukt īsti par ceļojumu. Redz, tādā, es visu šos, nu, jau trešo gadu, ko esmu asociācijā, cenšos arī aizstāvēt ārsts, jo tā ārsta darba specifika jau ir tāda. Tas nav kā, ja es aiziet uz augstskolu, iegūstat, nezinu, jebkādu diplomu. Un, nu, jums ir tagad maģistrs tur vai pat doktors un fine. Un jūs tagad varat nākamo 40 gadus strādāt. No ārstam jau ir tāda ārsta profesija padjāra no to, ka tev jābūt mūžu izglītotam. Un principā ir visi ārsti, nav daudz viņa lāķistumā Latvijā, kas velda savu laiku. Arī, teiksim, viens ir akadēmiskā jomā, kas tālāk nodarbojas ar izpēti, un otrs, kas ir, tā teikt, praktiski, nu,
pētnieki, vai tā varētu teikt, kurā mūsu ārsti brauc vai nu uz citām slimnīcām vai uz citām konferencēm pārņem to ārvalstu pieredzi. Jo nu, šī nozara jau ļoti dinamiski mainās, un tu nevari, un es pat negribētu, lai man ārstē ārsts ar kaut kādām medicīniskām tehnoloģijām, kas tika izgudrots 20 gadus apakaļ, kaut kādām vecām iekārtām ar vecu vispār saprašanu, ja šobrīd jau pilnīgi citi principi ir. Tā profesija parasti to, ka tev ir regulāri jāmācās. Un tās konferences, kas ir, un, nu, un teiksim, Latvijas ir tā, ir ārsts, kas brauc uzstājās ar saviem ziņojumiem, ko viņi paši ir izpētījuši, ir, kas brauc un mācās, iegūst sev to pieredzi un veda apakaļ. Jebkurā gadījumā vienā un otrā tas ir totāli atbalstāms, un no valsts budžeta tur netiek piešķirts neviens cents Latvijā. Bet ar tiem inovatīviem medikamentiem, nu, nu ir kā ir, es, piemēram, zinu piemēru, kur patiešām ir reta slimība, pastāv brīnuma līdzeklis, patiešām brīnuma līdzeklis, kur ir nepieciešama viena injekcija, un cilvēks ir atveseļojies. Bet ir vienmēr problēma. Tas medikaments maksā ne pat medikaments, bet tā procedūra maksā 2,4 cik 1 miljonus dolāru. To var atļauties tikai paši bagātākie. Jā, šīs jaunās paaudzes inovatīvās terapijas ir sevišķi, kas nāk pēdējos gados. Un es varu pateikt tā, ka nākotnē, tuvākajā, nākamos 5-10 gados, būs ļoti daudz jaunu medikamentu, kas pilnīgā mainīs, es domāju, to mūsu ārstēšanas gaitu. Un slimības, kas ir šobrīd, varētu teikt, tādas nāvējošas diagnozes, kļūs par līdzīgā HIV un AIDS 90. Jūs var principā kontrolējamām hroniskām slimībām. Šeit es runāju vairāk par vēzi un dažādiem vēža formām, jo vislielākais investīcija apjoms no ražotāja puses šobrīd tieši tiek veltīts vēzim, onkoloģijai. Bet onkoloģijā mums ar tiem kompensējumiem medikamentiem, tur tā švakcija, kas saprot, un tad tā arī ir viena no jomām, par kuru jūs cīnāties. Kas ir sapratums no biznesa interešu viedokļa, jo vairāk ir kompensējumi medikamenti, jo ražotājiem ir nu, lielāks apjoms? Nu, ja es tā trivializēju. Jā. Kā iet ar šo, kā mēs izskatāmies uz Baltijas fonu un teiksim, ko ministrija par to domā? Un, jo vienmēr jau ir arguments, nu nauda ir tik, cik ir, bet te izrādās uznāk kaut kādu pandēmiju un pēkšņi premjeras pasaka, ka piķis ir vienkārši nenormāli apjomā maucam, gāz grīdā, nezinu, citēs un cits premjeras. Nu, kāda ir tā situācija? Un cik daudz es tev sanāk, nu, ka tevi ieklausās vispār ministrijas tie cilvēki un kāds notiek? Ja no finansējums tas ir un atsešanās pret finansējumu veselības aprūpē pēdējos gados ir bijis tāda, nu, ir bijis savu panākumi un nevar teikt, ka pēdējos gados veselības aprūpē nebūtu veltītā uzmanība. Bet, protams, tā līkne, no kuras tika sākts pievērst uzmanību veselības aprūpē, bija ļoti zema un viņa joprojām ir zemākā Baltijā. Ja runājam par onkoloģiju, tad ir iepirktas jaunas iekārtas lielākajās valsts slimnīcās, ir veikta remonti, tas ir izdarīts pēdējos tagad pāris gados. Medikamentu jomā mēs esam pēdējā vietā Baltijā un Eiropā arī pēdējā vietā tieši to medikamentu skaita ziņā, kas ir, nu, nerunāsim par tādiem piemēram, ko nosaucāt, bet kaut vai no tādiem, kas būtu pieejami tāpat Lietuvā un Igaunijā. Mēs no Lietuvas atpaliekam 2,5 reizes un no Igaunijas 2 reizes. Tā kā onkoloģija, protams, no ražotāja puses mēs to komunicējam un stāstam lēmumu pieņēmējiem un salīdzinam un rādam, kāda ir Eiropa, kāda ir Baltija, kādas ir iespējas Latvijā pacientiem. Jo šobrīd tu vari, nu, nesākšu uzskaitīt dažādas onkoloģiskās saslimšanas, bet nu, tu vari paildzināt cilvēku dzīvi jau šodien līdz 5 gadiem ar dažādiem jaunākās paaudzes medikamentiem. Tas tiks nemaksā miljonus. Mm-hmm. Un tomēr ir starpība 5 gadi vai nu, Jā. Nu, jebkurā gadījumā, es nezinu, mums kā nodokļu maksātājiem, teiksim, ir elementārs princips, nu, vismaz tas, kā es domāju, jebkuram cilvēkam ir, nu, teiksim, tā saucamā vērtība, ne tikai arī, nu, teiksim, nu, mums kā personības vērtība, bet arī ekonomiskā vērtība, jo valstī patīk labāk finanšu vērtība. Tad nu, skaidrs, ka tas ir tā prizma, caur ko mēs, kā zāja ražotāji, cenšamies paskaidrot valstī, kāda ir cilvēka vērtība par katru nodzīvoto cilvēka dzīves gadu un pretēji tai terapijai. Tas ir tā, kā vērtē valsts, vai to medikamentu vispār drīkstam cilvēkam dot. Teiksim, ja viņš ir dārgāks par to, cik viņa vērtība, tad valsts nedod. Vienkārši domājot par šo inovatīvo aspektu. Kā izdodas pārliecināt politikas veidotājs un lēmumu pieņēmējs iekļaut teiksim, kaut kādus medikamentus, apmaksājumu zāļu? Grozā, ja nav īsts pārliecības, vai tas tiešām strādās un palīdzēs pacientiem. Jā, nu principā Latvijā situācija tāda, ka iekļaut tikai to, kas reāli saņem Eiropā, ir pierādīts.
Es biju kaut kādā aizvakardienā, mēs paņemam jā, un mēs, ja teiksim, šodien ir, ir patentēts, Eiropā apstiprināts medikaments jauns, Latvijā viņš neienāks ātrāk kā pēc 2 gadiem. Tas nozīmē, ka tiem, kam ir slimības, kam ir arī nauda ārstēt šo, šīs slimības, viņi brauc uz citām valstīm, viņi tērē tur naudu klīnikās un Un tu jau var dabūt došanu tās zāles, tikai jautājums, vai tu var dabūt valsts kompensāciju. Jā, tieši tā. Nu, tu kā cilvēks, ja tu var atļauties, tad, protams, jā, bet nu, ir jau tās lietas, kas ir, nu, tiksim, onkoloģiskā saslimšanā, tie medikamenti nav lēti, jā, un ir jau elementāri nu, paļāvība uz valsti, jā, nu, tāpēc, ka nu, mēs visi maksājam nodokļus, un tad, kad cilvēks saslimst, nu, tad, kad tādas slimības, ko viņš nu, nevar atļauties, un kā it sevišķi, ja viņas var ārstēt vai izārstēt, Nu, tad, ka, nu, tev valsts nodrošinās to, to zināmo portfeli, jā. Nu, tāds paļāvības princips, nu, kāpēc vispār valsts kā institūts ir, nu, vajadzīgs cilvēkam, jā, lai cilvēks, nu, justos droši arī, nu, sociāli un arī par savu veselību. Tavā instrumenta kastē komunikācijas jomā ir kaut kādi triki, kurus tu esi savas karjeras laikā saprats, šis strādā, šito es varu izmantot. Nu, tu droši vien neatklāsi, bet jautājums vai ir vai nav. Trik. Es vairāk cenšos virzīt tādu pieeju, ka es tīvos ar cilvēkiem nu, personīgi un skaidroju attiecīgi to jautājumu, ko es pārstāvu. Un ar visiem arī, protams, pasaka klientu, ko es pārstāvu, un šī gadījumā tie ir ārvalstu zāļu ražotāji, tas jau tā kā nu, publiski zināma informācija, un tiem cilvēkiem, ko es strādāju, tas jau ļoti labi zināms. Bet tas nozīmē, ka tev ir jābūt savā ziņā ļoti draudzīgās attiecībās, tur gan ar ministriju cilvēkiem, gan ar žurnālistiem, tur ir jābūt tādam draudzīgam, vai ne? Tad tas komunikablam, jā, komunikablam. Jā, ļoti. Citādāk nesanāks. Nē. Bet noteikti tavā darbā ir arī situācijas, kad tu jūti, ka tu neesi vēlams noteiktajā vietā un laikā. Kā tu tiec galā ar to? Tad tev teorētiski viņi nedrīkst dzīt prom, bet tu jūti, ka tur, nu, Fašāk būtu, ja tu nebūtu atnācis. Nē, godīgi nav, tā, nav tā? Godīgi nav bijis tāda situācija. Es domāju, ka citi tā ir jutušies, ka fašāk būtu, ja viņi nebūtu atnākuši. Bet, jo ir jautājumi, ko ir ražotāji pacēluši, kas varbūt atsevišķiem biznesa pārstāvjiem nav īsti patīkami. Tie paši piecerojumi tematika. Nu, neviens gadiem to nav kustinājis. Latvijā šiem miskam noteikti grozījumi nav kustināt 12 gadus. Un, tas arī acīmredzot ir laba lobija darba rezultāts. Jā, bet tas ir, saprotiet, tas ir Es jau vairāk uzskatu, ka tādu sabiedrisko darbu, jo nu, ražotājiem, no ražotāja puses viņi kā piegādā, piemēram, medikamentu pa 5 eiro, tā viņi pārdod pa 5 eiro. Tas, ka tā uzcenojuma forma ir gala cena aptiekā ir augstāka, nu viņiem tā, nu, ja tu pieeji no biznesa viedokļa, nu, protams, var teikt, ka nu, jo lētāks būs tā gala cena, jo vairāk tur pirks, ja, bet Jā. Mēs pret šeit principā runājam tikai par kompensējumiem medikamentiem, par recepšu medikamentiem. Par recepšu medikamentiem, ko zāļu ražotāji grib sagribēt samazināt cenu apjomu vienai tikai grupai recepšu medikamentiem, kas tiek kompensēti un kas netiek. Tas ir numur viens, un pa pāriem, kas ir tā saucamie, kas nav recepšu medikamentu, nu par tiem, lai valsts izšķirās pati, kādu viņi grib uzcenājumu likt vai neko negrib regulēt. Jo recepšu medikamenti ir primārais, kas cilvēkam, ko ārsts ir izrakstījis, un tu nevari uz tās jomas pelnīt tik, cik tu gribi, vai pelnīt vairāk, nekā tu var to izdarīt blakus kaimiņu valstīs. Nu, tas nav ne ētiski, ne sociāli taisnīgi, tas neatbilst vispār nekādiem labas uzņēmējdarbības principiem. Mm. Noslēgumā es varbūt varētu uzdot jautājumu, kam ir jābūt rakstura īpašībām? Kādam jābūt rakstura īpašībām, ja kāds grib darboties šajā interešu pārstāvju lomā. Kā tu raksturot to cilvēku, kā viņam būtu jābūt? Nu, pietiekam pirmkārt jau izlītotam, erudītam, komunikablam un atvērtam. Un ir jāsaprot arī droši vien tas, ka nu, neatlaidīgam, jā. Droši vien kā arī ne naivam, zinot to, ka aiz šīs lāņa ir nākamais lāns, aiz tā ir vēl kāds, un tad tā nav vienkārši droši vien viens sienas caursišana. Nē, nē, jo, bet ļoti neatlaidīgam mērķiecīgam. Skaidri jāzina tās mērķis, un tas, jebkurā gadījumā, ja tu pārstāv intereses vai uzņēmēji vai nozars, tas rezultāts tad nebūs redzams pēc mēneša. Varbūt pēc gada, varbūt pēc diviem, teiksim, pievienotās vērtības nodokļa jomā, teiksim, ko es strādāju 2 gadi pie tā jautājuma ar vidu un finanšu ministriju, bet šogad, no šī gada panācām to, ka unikāla lieta, kas principā nav nokomunicēta ļoti plaši, kā nomarketēta, bet kas ir ļoti labi, ka panācām no šī gada pēc vienošanās ar vidu un finanšu ministriju, ka tām
zāļu ražotāju pārstāvniecībām Latvijā, kurām pašām piegādes ķēde zāļu ražotājs lietrgotava aptieka, ka viņām tiek atgriezta šī PVN likme. Tas nozīmē to, ka šī starpība 12%, kas Latvijā ir recepšu medikamentiem, ka tie medikamenti kļūst lētāk un ka tie ražotāji tad var attiecīgi jau ar savu kompāniju, kur viņi bāzē, piemēram, Šveicē vai kur, ka viņi var panākt uz Latviju vēl zemāku cenu. Mm. Tas ir viens. Un otrs, ka viņi ir, nu, tas ir spējīgi atgriežot šie PVN, kļūst Latvijas tirgus, kā tāda zāja ražotājiem, interesantāks, lai joprojām, teiksim, Rīgā vai citā pilsētā Latviju pozicionētu kā Baltijas centru. Latvija nebija Eiropas līmenī, varbūt tāda unikāla. Pirmā pieredze bija, kad šo ievies Vācija, pēc tam arī Lietuva ievies gada apakaļ, bet nu, Latvijā mēs skaidrojām un galā mēs panācām vienošanos ar finanšu ministru. Tā fiskāla ietekme ir neitrāla, nav negatīva. Mm. Nu ko, mēs novēlam tev sekmes tavā interešu pārstāvniecības darbā, jo tas nozīmē tiem cilvēkiem, kas ir nonākuši tādā situācijā, ka tie medikamenti ir nepieciešami, ka tā cena ir zemāka un paļāvība uz valsti ir lielāka, ja tas gross ar medikamentiem, ko kompensē, ir lielāks. Es domāju, ka svētīgs darbs, protams, ceram, ka zāles nav jālieto, bet ja nu gadījumā ir, tad iet uz labo pusi, es pareizi saprotu. Jā, esiet veseli. Paldies. Paldies. Atā.